Varbūt tādēļ atstājuši, ka to nemaz nav. Jūs pamēģiniet būt kristieši Dievu. Mums tāpat nav ko daudz. Tik tiešām jau vairs nav. Es jau vairs neticu, ka ir kāds Dievs, kas spēs uzklausīt, taču mēģināt jau var. Kāds kristiešu Dievs ir labs, viņš uzklausīja mūsu vismistīgos lūgumus. Kā listas, es vēlos kalpot šim Dievam no visas sirds. Es arī priecājos, ka iepazinu kristiešu Dievu, jo nav neviena cita Dieva kā vien viņš. Kā mēs nosauksim mūsu meiteni? Man šķiet, ka vajadzētu viņu nosaukt par Filomenu, jo ir Dieva meita, kas mums nākusi no viņa labvēlības, gaismas meita. Tikai tā var rādīt ceļu.
jūsu majestāte, kā Nikopoles provinces pārvaldnieks, lūdzu jūsu augstību pārņemt rūpes par to, tādējādi palīdzot finanšu lietās. Kalistos, tavās bažas ir vietā. Romas impērijas dieviem ir tiesības un spēks. Tādēļ tie piepilda Nikopoles šķirtus. Bet ir viens nopietnis šķērslis, lai es to palīdzētu. Cik esmu dzirdējis, tu esi kristietis? Jā, esmu. Un tava sieva? Esmu. Un tu mazā, vai arī esi saindēta ar šo Ingri un Godini nācevieti? Jā, godinu to, kuru nosauc par nācevieti. Viņam tiku veltīta no dzimšanas, un piederēšu viņam ar Dievu un pestītājiem tagad un mūžībā. Brīnos, Kalistos, ko uzdrošinājies, nāk pie manis un lūk pēc palīdzības, ja piederi šai briesmīgai kristiešu sektai. Tas izskatītos kā bēgma lāčana un ieskriet lauvas viklē. Bet lauva tak nenorīs pelīt. Labi teicis. Nenorīs savu sīku pelīt. Vari nodot Nikopoles iedzīvotājiem, ka imperators ir augstsirdīgs un palīdzīgs. O, augstais kungs, ar jūsu labvēlību, lūdziet no manis, ko vien vēlaties, cik būs manos spēkos, izpildīšu to. Jā, es lūdzu tavas meitas roku. Esmu viņu iemīlējis un nekāpšos no šī mērķa, kamēr Filomena būs par manu sievu. Bet tagad mums ir jādzird šīs jaunkundzes domas par manu lūgumu. Vai piekritīsi būt par manu sievu? Māmiņ, nevar taču teikt jā vārdu. Es atvainojos jūsu augstumā. Mūsu meitene tik ļoti saviņota pa jūsu piedāvājumu, ka nespēja atrast pareizos vārdus. Ļaujiet man ar viņu parunāt. Apkopos savas domas un atbildēs jums pozitīvi. Maklau, mana meita, kāda tā ir brīnišķīga iespēja. Esot tik tuvu lielam valdniekam, tu spēsi paglābt savus brāļus kristiešus no vajāšanām, bet varbūt tev atdosies atgriezt Diokleciānu uz ticību. Baznīca augs mierā un nākamās paudzes slavēs tavu vārdu. Dārgais tēti, tu atļāvi, lai tavas fantāzijas tevi pārņem, bet tavas cerības nekad nepiepildīsies. Diokleciāns ir dziļi iegrimis savā netaisnībā, ka vairs nav spējīgs uz augstākām jūtām. Tā vietā, lai nostātos manā pusē, lai kļūtu par kristieti, meklēs iespēju, kā mani novestīs pilnīgam padrumumam. Tāpēc es pati kļūtu līdzatbildīga šī cilvēka ļaunajos un asiņainajos darbos. Bet ir vēl daudz, kas svarīgāks – mana veltīšanās Dievam. Vai esat par to jau aizmirsuši? Bet kas būs ar mums? Vai par to tu esi padomājis? Tu taču zini, kādas būs sekas, ja mēs atteiksim imperatoram. Mūsu dzīve ir viņa rokās. Vai tev ir izskatas jebkāda mīlestība pret saviem vecākiem? Labāk zaudēt mūsu dzīvi šeit virs zemes un savienoties ar Dievu mūžīgajā priekā, nekā savu dvēseli ievest pazušanā. Kāds bija labums saņemt no kristiešu Dieva meitu, ja tu atkal paņem atpakaļ? Sargi, Filomenu uz cietumu!
Nu, ko, mana dārgā meitene, vai labi gulēji? Ceru, ka vienas nakts laikā esi pārdomājusi savu atbildi. Es lūdzu, liec mani mierā! Beidz kā laikā, neviens tāpat arī šeit nesadzirdēs. Un pat tavu saucamais nācierītis Jēzus nav spējīgs atnākt pie nosēdāt no manas vainas. Ja piekritīsi būt par manu sielu, dzīvosi pilnīgā mierā, un tev būs pilnīgi viss. Nekad es nevaru. Protams, ka vari. Es salauzīšu tavu vietību. Pietiek, es zaudēju pacietību. Vai nu tu kļūsti par manu sievu, vai arī tevi padarīšu par verdzini. Tava dzīvība vai nāve ir manās rokās. Nē, nekad nebūšu tavējā. Es piedaru Jēzu. Jēzu sargā savu kalponi. Kā tā tūlīt viņš parādīsies un tevi izglābs. Jēzu palīdzi! Roka! Nāve tev ragana! Pārmācīšu tevi izmantot burvestības. Sargi! Uzliek ķēdes filmenai! Dievas mūžums manī,
šķiet, ka ir pienācis laiks. Šī ragana Filomena ir mani apgūrusi. Viņai ir jāmirst. Bet meitenei jāmirst lēnām. Tā būs alga par man parādīto nicinājumu. Vispirms kā Poncijas Pilāts, es lieku viņu nošaustīt. Izpildīt manu pavēlu. Kur tavas pēdas? Šo brīnumu noteikti izdarījusi romiešu dievs. Atpūsti netīrais tirāni, nezaimo manu pestītāju. Es viņam nelūdzu, lai mani pasargā no šīm briesmām, bet lai tās spētu izturēt. Mana brīvība ir tieši manā nāvē, kuru tu gaidi. Tāpēc man es neceru, ka centīšos tev piederēt. Tu nevari man to klājīt, jo tev pašam tās nav. Uzmanies un turi savu mēli. Cēzars nav pierādis pie līdzīgas runas. Vai tad es to visu nerunāju tieši tāpēc, lai es uzticinātu tavu sirdsapziņu, kas spēj atgriezties pie Dieva mūžīgajā priekā un nožēlot savu ļaunumu? Par ko tu runā? Par Jēzu nāciju? Negribu par viņu neko zināt. Starp viņu un mani ir mūžīgā cīņa un karš līdz galā. Jā, diemžēl tā ir patiesība. Bet vai tu domā, ka tu uzvarēsi Dievu? Kāds muļķīgs jautājums? Protams, kā tu to vari apšaubīt? Kur tad ir tie daudzie kristieši? Viņu skaits ir samazināts, tik līdz atradīsies nākamies viņus visus iznīcināt. Kā? Vēl pāris mēneši un Romas impērijā izcudīs visi kristieši. Ja vien tu spētu ielūkoties nākotnē, tas, kas patiešām izcudīs no zemes virsmas, ir Romas impērija, bet kristieši būs tik daudz, cik jūras krastā smilšu graudi. Jēzus vārdu godinās miljoni, bet tavu dievplaciņā ienīdīs katrs, kas to dzirdēs. Jēzus uzvarēs! Apklusti muļķa bērns. Mirsi kaunpilnā nāvē. Tu nekaunīgā meitene, iemetīšu tevi upē, kā suni vai kaķi. Uzkāšu tev kaklā enkuli un tavu miesu, lai barojās zivis. Sargi, izpildi tuvi manu pavādu. Aizvāciet šo raganu no manām acīm. Apsējām meiteni apkārt enkuru un iemetam upē, bet pēc mirkļa viņa bija atkal dzīva un staigāja ūdens virsū. Pēdējie muļķi un dzērā. Ko jūs baidaties no šīs mazās raganas? Paņemiet sasieniet ar ķēdēm un atvediet tūlīt atpakaļ uz cietumu. Kamdēļ sūtīt pie vājas meitenes kareivus ar ieročiem? Tas viss nebija vajadzīgs. Es pati labprātīgi iešu viņiem līdzi, jo tāda ir mana līgavainē griba, lai vēl vairāk apliecinātu savu ticību krustāsiskajam Jēzum. Jums nebūtu varas pār mani, ja vien tā nebūtu jānotiek. Nemirstu tikai tāpēc, ja arī daži pagāni, redzot lielos Dieva brīnumus, spētu kļūt ticīgi un atdot savas sirdis Jēzum. Arī tev redzot to visu būtu jānāk un jāpārtrauc ceļā baznīcu. Bet Dievs zina, kas ir tavā sirdī, tā ir pilna melu un ļaunumu. Tas ir ļaunā gara pārņems, tāpēc, ka es pat neredzu lielos Dieva brīnumus. Es ilgojos pēc nāves, jo tajā brīdī satikšu to, kuru mīl mana dvēsele, Jēzu.
Nicinu tavu Jēzu un viņa visus eņģeļus. Pietiek, tu tāpat mirsi. Kareivji, pasauciet vislabākos loku šāvējus. Un lai viņi šāvi uz šo iedomīgo raganu, bet lai dara to ar uguņotām lūkām. Citādi raganas nevar iznīcināt, kā tikai uguni. Izpildīt tūlīt manu pavēlu. Tagad tu smejies par Dievu, bet vienāds diena, kad būs tiesa, tajā tu trīcies kapsu lapā no bailēm. Imperator, es esmu būtas, kas tika vēstas uz meiteni, pēkšņi mainīja virzienu nogalinot pašus šādājus. Kā lai tiek no šī bērna vaļā? Esmu dzirdējis, ka raganas var noteikt ar galvas nocušanu. Izpildīt, tūlīt pat nekavēties, manu pavēlu. Redzēsim viens, kurš ir stiprāks. Tu vai es? Imperator, pavēle ir izpildīta. Meitene ir mirusi. Tomēr viņas seja jau projām izsaro gaisu un ir palicis smaids uz lūpām. Īsi varu pateikt, ka dzīvās rozes dibinātājam Pauliņa Žaļikot saņēma dziedināšanas žēlstību tieši šīs svētās aizbildniecības dēļ. Tādēļ viņa lūdza, lai